strādāju Izglītības zinātnes ministrijā, augstākās izglītības un zinātnes departamentā, un savu darbu ietvaros vēlējos jūs iepazīstināt ar līgumu, ko ir noslēgusi Izglītības un zinātnes ministrija par Latvijas valdības un Eiropas kosmosa aģentūras Eiropas sadarbības valsts līgumu. Varbūt esat jau dzirdējuši masu mēdījos par šo līgumu, bet tie, kas nav dzirdējuši, tad varēsiet nedaudz atskatīties vēsturē un izvērtēt, vai šāds līgums Latvijai ir nepieciešams vai nav. Tātad līgums tika parakstīts 15. martā, bet līdz šī līguma parakstīšanai ir nedaudz jāzina vēsture, kāpēc tas tika parakstīts, un arī kā notiek tas process, tad iesaiste Eiropas kosmosa aģentūrā. Vērš jūsu uzmanību, ka iepriekšējā stāstītāja slaidos bija visur Eiropas kosmosa aģentūras angliskā abreviatūra. Ja? Tad valsts pārvaldē mēs lietojam ECA, ja? Tad saīsinām Eiropas kosmosa aģentūra. Tātad vēsture. Pirmais tāds posms bija 2009. gadā, kad Izglītības zinātnes ministre Taķena Koķe parakstīja tādu līgumu par sadarbību kosmosa jomā miermīlīgiem mērķiem. Šo līgumu parakstīšana tas tāds diezgan sarežģīts un komplekss process. Un tad, kad parakst vienu līgumu, tas vēl neuzliek nekādus lielos pienākumus, un Latvija tiek vērtēta, vai tā būs kā sadarbības partners piemērota, un vai var tālāk parakstīt nākamo sadarbības līgumus un iesaistīties arī sadarbībā. Ko šis līgums Latvijai deva? Tātad pirmais, kā jūs minējāt, tāda ir iepazīšanās, savstarpējā iepazīšanās fāze un arī kompetenci noskaidrošana. Protams, ka mūsu valstī uzreiz aktivizējas kosmosa pārvaldības jautājumi, tiek izveidota valsts līmeņa darba grupa, kas risina šos kosmosa jautājumus, aktivizējās sadarbība Baltijas valstu līmenī, un tiek veidota arī tāda rīcība politika tieši kosmosa jomā Latvijā. Tātad vēsturiski, kā notiek pievienošanās šai Eiropas kosmosa aģentūrai, ja valsts grib sadarboties. Tātad pirmais posms ir šis iepazīšanās, jeb sadarbības līguma parakstīšana, ko parakstīja Taķena Koķe. Tātad formāli līgums tiek noslēgts uz 5 gadiem, un Latvija ir kā novērotāja valsts. Ja? Tad praktiski nekādos projektos nevar piedalīties, tikai tātad vēro, kā Eiropas kosmosa aģentūrā tiek īstenoti projekti, kā notiek sadarbība. Tātad, pašlaik Latvijai bija līdz šim šis novērotāja status. Tātad otrā fāze, kas tagad ir notikusi, tātad sadarbības līguma parakstīšana. Un šeit jau valstī ir jāiesaistās jau ar finansiālu ieguldījumu. Un tātad valsts potenciālie dalībnieki, kas varētu piedalīties dažādos projektos, var tieši piedalīties visos gan iepirkumos, gan dažādās Eiropas kosmosa aģentūras organizētajās aktivitātēs. Un šī sadarbība tiek formulēta 5 gadu plānā. Tātad Latvijai priekšā šī posma īstenošana, un šobrīd tātad tiek domāts, kā mums nonākt līdz šai 5 gadu sadarbības plāna parakstīšanai. Tātad trešais posms jau ir, kad šie 5 gadi periods beidzās, tad jau uzsākās sarunas par to,
lai valsts kļūtu par pilntiesīgu dalību valsti. Tātad redzat, kopsumā sanāk 15 gadu garumā šis process ilgs. Ja? Tātad nemaz tik vienkārši nav iesaistīties, būt pilntiesīgiem locekļiem šādās lielās organizācijās. Nu, kāds ir parakstītā līguma mērķis? Tātad, protams, ka mērķi ir ļoti cēli, veicināt, attīstīt ar kosmosu jomu saistītu tehnoloģiju, pielietojumu, zinātnes un komercdarbības attīstību. Un šeit es gribētu vērst akcentiņu uz komercdarbību, jo šobrīd valstī faktiski vairāk akcents tiek likts uz šo komercdarbības attīstību. Tad, lai mūsu uzņēmumiem, tad ne tikai zinātniskiem institūtiem, bet arī uzņēmumiem būtu iespēja iesaistīties šajos projektos, saņemt pasūtījumu. Ja? Un lai rezultātā arī valstī ir kaut kāds pienesums. Nākamais līguma uzdevums. Tātad izstrādāt 5 gadu pētniecības un attīstības programmu, lai uzlabotu valsts kosmosa industrijas kapacitāti un tātad īstenotu dažādus zinātniskus un tehnoloģiskus projektus kosmosa veikšanā, kosmosa jomā. Bet tas, ka līgumu mēs tagad martā ministrs ir parakstījis, tas vēl nenozīmē, ka viss jau process uzsākās, tātad vēl ir 12 mēneši jāgaida, lai tiktu saskaņot šis te plāns. Latvijai arī ir savas saistības jāizdara. Pirmkārtām jāatrod finansējums, jo ir dalības maksa, kas ir pietiekami liela. Un tātad tikai tad, kad būs šis plāns, kad būs šī skaidra dalības maksa, kad līgums tiks apstiprināts valdībā, jo, kad izglītības zinātnes ministrs paraksta, tas vēl nenozīmē, ka tas līgums ir stājies spēkā. Ja? Tas ir jāapstiprina vēl valdībā. Nu, un gribētu vērst uzmanību uz projektiem, ko piedāvā Eiropas kosmosa aģentūra un kādi ir tādi nosacījumi. Gribētu vērst jūsu uzmanību, ka mūsu Latvijas zinātnieki tiem ir diezgan liela pieredze starptautisko sadarbības projektos. Mūsu zinātnieki startē līdzvērtīgi ar citu valstu zinātniekiem ļoti daudzveidīgos projektos. Ļoti tāda man aptuvena, ne ļoti, bet aptuvena informācija, jo faktiski ar šiem projektiem, šo projektu līdzfinansēšanas pat esmu saistīta, tad es varētu teikt, ka tīri no valsts budžeta tiek finansēti apmēram 60 projekti gadā. Ja? Tātad apmēram 60 zinātnieki ir iesaistīti šādos te sadarbības projektos, kas ir ļoti milzīgi projekti. Tajos piedalās apmēram, sākot no 5 līdz 15, pat 20, pat 25 dalības valstis. Ja, tad tie projekti ļoti globāli ir. Un mūsu zinātnieki līdzvērtīgi kopā ar visiem darbojās un tātad ir novērtēti. Protams, ja pāranalizē finansiālo devumu valstī, tad finansiālo pienesumu, tas Latvijā ir salīdzinoši vājš. Ja, piemēram, salīdzinām ar Igauniju. Igaunijai ir pienesums no dalības šajos starptautiskajos projektos. Latvijai šobrīd nāk, ka Latvija vairāk iemaksā Eiropai, samaksā Eiropai nekā iegūst šo te pienesumu. Nu, līguma gadījumā ar Eiropas kosmosa aģentūru tur ir cita situācija. Ja šajos projektos uzvar, tad projekts tiek pilnībā finansēts. Un šie ir dārgi projekti. Tā kā jācer, ka mūsu zinātniekiem un uzņēmējiem izdosies. Tālāk, vēl tāda niansīte, ka projekti tiek izstrādāti tikai Eiropas komisijas aģentūras izstrādāto programmu ietveros. Tad Eiropas kosmosa aģentūra nosaka, kādi būs šie virzieni, un arī tiks izvēlēti konkursa kārtībā,
un tieši tātad prioritāro pētniecības virzienu rezultātā. Nu, vērš uzmanības to, ka Latvijā ir veikts audits un izvērtēta situācija, izvērtēta uzņēmumi, izvērtēta zinātniskās institūcijas, bet ir tāds nosacījums, ka šie institūti un komersanti, kas ir izgājuši auditu un ieguvuši labu vērtējumu, tiem nebūs nekādas priekšrocības startēt šajos projektos. Tātad tā ir parastā procedūra Eiropas kosmosa aģentūrai, lai saprastu, ar ko var sagaidīt no konkrētās valsts. Finansējums. Nu, tātad finansējums tiek piešķirts tādu prioritāro programmu ietvaros, un šobrīd tās ir kosmosa zinātne, zemes novērošana, telekomunikācijas un navigācija, dzīvības un fizikas zinātnes un zemes segmenta inženierija un izmantošana. Faktiski Latvijā ir iestrādnes visā šajās jomās, un tā kā Latvijas pārstāvi varētu startēt katrā no programmām. Kā jau minēju iepriekš, ir jāmaksā dalības maksa, un šī dalības maksa ir salīdzinoši liela priekš Latvijas. Ja mēs vērtējam Latvijas valsts finansējumu zinātnei, tātad tie apmēram, redzat to tabuliņu, tas ir pieprasījums, ko Izglītības zinātnes ministrija pieprasa kā finansējumu turpmākajiem gadiem tieši šim mērķim. Tātad apmēram 900 000 latu. Nu, šobrīd iet cīņa un jāpierāda, ka tas ir nepieciešams, jo ir ļoti sarežģīti ar finansējumu. Noteikti esat dzirdējuši arī daudz šobrīd masu medijos, tiek runāts par to, ka pietrūkst, un ministrija mēģināja pieprasīt iespējami maksimāli, nu tad būtu pavisam neliels finansējums 1 miljonu apmērā, lai varētu sekt Eiropas struktūra fondu projektu līdzfinansējumu. Jo, ja valsts neatbalstīs, tad sekas arī būtu ļoti traģisks, ja, jo Eiropas iedoto naudu ir jāapgūst un jāizpilda saistības. Nedrīkst tātad neko atcelt, atteikt, jo tā juridiskā procedūra ir ļoti, ļoti sarežģīta un kompleksa. Šobrīd, nu, faktiski tas, ko es šobrīd stāstu, tas arī tad tiek nu, kāds tas pienesums, kāds tas devums ir, kāds ieguvums. Tā kā faktiski Eiropas uzstādījums jau ir finansējuma palielinājums pētniecībā, nu, tas jau ļoti būtisks arguments, jo ir Eiropas uzstādījums. Tātad valdībai mēs to pasniedzam arī tā, ka mēs vienkārši ejam kopā ar Eiropas stratēģiju 2020, un tādā veidā šis ir viens no tādiem punktiem, kur Latvijai varētu būt arī kaut kāds tātad pienesums valstī. Nu, vienkārši tā, interesanti ir salīdzināt, kā citas valstis darbojās kosmosa jomā, tieši Eiropas kosmosa aģentūras ietvaros. Nu, te divi tādi piemēri. Norvēģija, katras valdības ieguldītais 1 miljons eiro, tātad radīs papildus 4,4 miljonu eiro apgrozījumu. Dānijai, tātad 4,45 miljonu eiro apgrozījumu 7 gadu periodā, radīs 192 darba vietas, un saistīto nozaru radītais darba vietās ir 350 darba vietas. Nu, protams, ka viss atkarīgs no valsts, cik pārdomāta ir šī politika, nu, tāds arī ir pienesums. Vai valstī mūsējā ir pārdomāta politika, nu, to jūs paši varat spriest to, kā ir. Lūk, nu, tātad starptautiskie nozares pētījumi OECD, ja, rāda, ka vidēji kosmosā projektos ieguldītais finansējums dot apmēram 7–8 kārtīgu atdevi. Nu,
uzreiz neviļus rodas jautājums, varbūt mēs te vienkārši tikai fantazējam, skatāmies šos skaitļus, kā citām valstīm iet, vai Latvija var jau tagad kaut kur startē. Nu, jā, ir mums institūts, Koksnes ķīmijas institūts, kuriem ir Eiropas kosmosa aģentūras finansēts projekts. Viņi izstrādā materiālus raķetei. Un tātad šis projekts, process notiek, viss notiek, jā. Gribēju uzaicināt šo zinātnieku šodien, lai pastāsta, bet, diemžēl, viņš ļoti aizņemts. Viņš ir arī šobrīd Koksnes ķīmijas institūta direktors, un līdz ar to darbu ļoti daudz, un tā varbūt kādreiz citreiz atnāks pastāstīt, kā viņiem iet, bet tātad darbs ir reāls un vajadzīgs. Ja? Kā šobrīd, kādas valstis ir šajā Eiropas kosmosa aģentūrā un kur Latvija šajā visā atrodas? Ja? Nu, redzat, tātad no 27 Eiropas Savienības valstīm 18 ir dalības valstis, tātad tās, kuras izgājuši šo 15 gadu ciklu, ja, periodu visām iestāšanās prasībām, 3 posmiem. Tad sadarbības valstis ir 3, un tām, kurām ir noslēgts sadarbības līgums, tātad līdzīgi kā Latvijai, tās tad ir 5. Nu, lūk. Tā. Nu, šeit varbūt tas, ko Māris jautāja, kāds pamatojums Latvijai dalībai šajā te sadarbības valsts statusā. Nu, tiek prognozēts, ka būs būtisks finansējuma palielinājums tieši ar kosmosu jomu saistītiem institūtiem un komercsabiedrībām. Tātad Eiropas kosmosa aģentūras ekspertu komandas uzraudzībā tiks radītas kosmosa jomas, tehnoloģijas un produkti, ar tos vairāk kārtīgu atdevi. Nu, un, protams, ka ir iespēja vispār piedalīties šajās aktivitātēs. Šos projektus vērtē Eiropas līmeņa eksperti. Tātad tas ir ļoti tāds labs rādītājs, ja komersanti un zinātniskās institūcijas iesaistās šajos projektos, tāds tā kā varbūt kvalitātes rādītājs. Protams, ka šie dalība šajā te Eiropas kosmosa aģentūras projektos ceļ industrijas un zinātnisko institūciju kapacitāti, konkurētspēju, noteikti Latvijas un arī komersantu un institūciju starptautisko atpazīstamību, arī piesaista ārvalstu investīcijas. Nu jā, un tātad tāds ļoti, ļoti liels pluss ir, ka šie projekti tiek pilnībā finansēti. Jā, piemēram, mēs salīdzinām ar 7. ietvaru programmu, kas šobrīd ir viena no tādām galvenajām starptautiskajām sadarbības programmām zinātnē, tad tur ir 75% ir Eiropas komisijas devums un Latvijas apmēram tātad valsts budžeta 25%, bet līdz tam ir jāsamaksā ļoti milzīga dalības maksa. Tad šajā gadījumā, ja projektu uzvar, tad tas pasūtījums, tas projektu finansējums ir milzīgāks nekā Latvijas tā dalības maksa. Tā kā tas būtu tā kā izdevīgi. Ja? Galvenais jau ir jāiztur tā konkurence. Nu, šobrīd perspektīvākie virzieni Latvijā. Tad, apmēram pēc tā audita, ja, kas tika veikts, tad apmēram tādas ir 40 uzņēmumi un pētniecības institūti, kas vēlētos iesaistīties. Un šajā auditā tad tika izvērtēti 13 uzņēmumi, 11 pētniecības institūti un 1 tehnoloģiju parks. Un tādi perspektīvākie sadarbības virzieni, kas varētu interesēt Eiropas kosmosa
aģentūru. Vai jūs varat salasīt? Ja? Nu, labi, es tad varbūt nolasīšu. Astronomijas institūts un elektronikas un datorzinātņu institūts, projekta tēma starptautiskā lāzera tālmēra pakalpojuma attīstība, Latvijas Universitātes ģeodēzijas un ģeoinformātikas institūts, pavadoņu datu apstrāde, Zemes gravitācijas un okeāna straume izpētēji, SIA meža īpašnieku konsultatīvais centrs, tātad tā, kā latviski tas Global Monitoring for Environment and Security, kā viņš latviski tūkojās, es nemaz nezinu. Tātad pakalpojuma attīstība meža saimniecībā, tad SIA Baltica Scientific Instruments, radiācijas detektoru izstrāde, Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs, Zemesbāzes stacijas pakalpojumu līdzdalība Eiropas kosmiskās aģentūras zinātnisko satelītu attīstībā, fundamentālie radioastronomijas pētījumi, Latvijas Valsts koksnes ķīmijas institūts, izolācijas materiālu izstrāde. Nu, jā, tātad ar šiem izolācijas materiāliem arī šis koksnes ķīmijas institūts piedalās šobrīd Eiropas komisijas pētniecības, aģentūras pētniecības projektos. Eiropas kosmosa aģentūras pētniecības projektos. Nu, un tātad Latvijas Universitātes fizikas institūts, augsta kompetence magnētikas pētījuma attīstība. Nu, tādi tie identificētie virzieni, tā kā ir iestrādnes, nevar teikt, ka nav nekas. Vēl tika arī identificēti uzņēmumi, kuriem ir potenciāls, kas varētu startēt konkursos uz atbalstu projektos. Nu, šeit es nesaukšu, varbūt paskatieties redzat, ļoti daudz komersanti arī ir, ja? Tad viņi tika izvērtēti, tad viņiem ir šis potenciāls. Faktiski pēc tiem nosaukumiem es arī redzu, ka tie komersanti, kas arī ir zināmā mērā iesaistījušies jau šobrīd esošajos Eiropas Savienības projektos, tātad viņiem jau ir pieredze, nu, un varētu arī būt potenciāls arī šajā te aģentūras izsludinātajos projektos. Nu, tādi varbūt praktiskie ieguvumi, kas līdz šim bijis, uz šo brīdi, ja, praktiskie ieguvumi. Nu, tātad ir veikts audits. Audits tā ir tāda arī zināmā mērā svēta lieta, lai novērtētu sevi, kas tad ir, kas tad mums Latvijā ir. Parasti jau liekas, vai citur viss kaut kur ir kaut kas tad mums, jā, bet, nu, tomēr tas audits parādīja, ka ir uzņēmumi, kas varētu darboties un ka Eiropas kosmosa aģentūrai tie ir interesanti. Tātad, nu, tika izcelti šie potenciālie dalībnieki, un šobrīd, jā, ir iespēja tad 2 Latvijas doktorantiem stažēties Eiropas kosmosa aģentūras pētniecības centros, un pagājušā gada sanāksmē aprīlī jūs jau bijāt iepazinušies ar Kasparu Kalniņu, viņš stāstīja par saviem piedzīvojumiem un kosmosa aģentūrā, un Eiropas kosmosa aģentūrā, un arī par projektu, kādā viņš strādā, testē uz vibrācijām raķetes moduļus, korpusu, ja. Šobrīd tas projekts iet, pilnā sparā, ļoti aktīvi viņi strādā ar jauniešiem. Varbūt, ka projekts ies beigām, tad varbūt nākamgad varēs viņu arī uzaicināt, lai pastāsta vairāk. Nu, un šogad tikko faktiski atbrauca, 1. aprīlī, jā, atbrauca, laikam Gundars Ašmanis no Ventspils augstskolas. Es ar viņu vēlējos uzaicināt šodien pastāstīt, kā viņam gājas, bet, nu, viņš tā sevi pozicionēja kā elektronikas, elektromagnētiskās savietojamības speciālists. Teica, diez vai astronomijas un kosmonautikas interesantiem būs interesanti šo te klausīties. Nu, jā, to saturu es arī nezināju līdz galam, ko viņš tur darīs un kā, nu, varēja jau dažas vārdus atnākt un pastāstīt, jā, kā viņam tad tur ir gājis. Bet, nu, tad tā kā neredzēja to vajadzību, nu, kad šeit viņš teica, ka nebūs interesanti klausītājiem. Nu, labi. Jā, nu, mūsu valsts
protams, ir problēmas arī šos jauniešus finansēt, jo tā ļoti mērķiecīgi jāstrādā, ir jāpiefiksē, ka ir šādi te projekti, jāparedz finansējums. Un šobrīd Izglītības zinātnes ministrijā reformu rezultātā ir zinātnes joma nedaudz visi darbiņi piebremzējušies uz gadu, un rezultātā neiet viss tā kā plānots. Jā, cerēsim, ka varbūt šī gada laikā nostabilizēsies tā situācija, un viss tātad varētu iet tā mērķiecīgi uz priekšu. Tā, laikam būtiski, ko es gribēju šiem pastāstīt, jums izstāstīju. Es tikai gribētu teikt tā, vēl tādu noslēgumu vārdus. Vai tas Latvijai vajadzīgs vai nav vajadzīgs, to laiks izvērtēs. Bet vienmēr katra lieta virzās uz priekšu tad, ja ir šīs lietas virzītāji un bīdītāji. Un šobrīd es varu teikt, ka ļoti aktīvi iesaistās Ventspils ar šīs jomas tādu attīstību un attīstības virzību Latvijā. Un zinot, ka viņi ļoti mērķiecīgi strādā pie tā, cerēsim, ka arī šis līgums nesīs Latvijai augļus, rezultātus, un kad nebūs veltīga šī sadarbība. Un cerēsim, ka Latvija arī kļūs par pilntiesīgu Eiropas kosmosa aģentūras locekli, pārstāvi, un kad viss izdosies. Tā. Tas viss. Paldies, Ivetai. Lūdzu, jautājumi auditorijai. Es saprotu, ka izaicinājumu ir pietiekami daudz, gan lai saprastu to nepieciešamību, gan lai atrastu arī līdzekļus, visi iet roku rokā. Cerēsim tiešām uz pozitīvu attīstību. Šobrīd jābūt, laikam, svarīgākais, lai būtu finansējums, jo, ja nebūs tā finansējuma, tad nekas jau arī nenotiksies. Protams, mēs priecātos šeit redzēt arī visus speciālistus, kur ir izgājuši šo Eiropas kosmosa aģentūras skolu un guvuši tur savu pieredzi un savu sadziņas. Tad būs jāseko tiem līdzi, lai nepazūtu un lai padalās ar informāciju. Jā, Igauniem ir visai pienesums, tāpēc, ka viņiem ir ļoti mērķiecīga un pārdomāta politika jau ļoti, ļoti sen. Un ir, jā, man šobrīd nav līdz dati, bet Igauni bija tie, kas dalījās ar savu informāciju, un ministrija ņēma par pamatu arī viņu šo te pieredzi. Tas bija sākotnējais pēc tā 2009. gada, ja, kad tika noslēgts pirmais līgums, tad ļoti cieša sadarbība bija ar Igauniju. Jā, vienā no iepriekšējām reizēm bija mans kolēģis, tad viņš stāstīja to detaļās. Es tagad ar tā, piemirsus esmu mazliet par to, kā tur niansīties bija, bet jā, bija. Un viss notiek. Viņiem viss notiek, jā. Viņiem ir pienesums, viņiem ir pienesums it visās zinātnes jomās. Ļoti mērķiecīgi pārdomāta politika, atšķirībā no mūsējiem. Igauniem, ja es saku, es neesmu šobrīd skatījusi to programmu, jo man nebija tāds mērķis šobrīd, bet mums ir tā informācija, bija vesela prezentācija par to. Jo es pati ar šo līgumu nedarbojos, man kolēģis darbojās, man šobrīd uzdevums vairāk tad strādāt pie tā finansējuma piesaistes ir, tāpēc es detaļās nezinu, Es arī gribēju, lai man kolēģi šodien nāk stāsti, jo viņš tad arī varētu uz ļoti, ļoti daudziem jautājumiem atbildēt, bet viņš, diemžēl, nevarēja ierasties. Tad nācās man izlīdzēties. Ministrijai šobrīd ir tā ļoti veiksmīga tā situācija, ka cilvēks, kas strādā, viņš ir vienkārši arī fanātiķis, entuziasts šajā jomā. Ja viņš aiziet
piemēram, situācija būtu jāaiziet no ministrijas, tad praktiski to jautājumu nav, kas virza šobrīd. Nav. Jo mums ļoti maz ministrijai darbinieki, kas strādā zinātnes jomā. Mēs ar pieredzi esam palikuši 3 cilvēki un 2 jauniņi. Ja? Un jautājumi ir ļoti daudz. Un vēl kas ir Eiropā šobrīd zinātne un inovācijas ir prioritāte. Tas ir numur 1. Ja? Tur maksimāli tiek vērsts akcents uz visu. Un Latvija, tā kā ir Eiropas Savienības dalībvalsts, Latvijā tam arī vajadzētu būt. Ja? Un šobrīd ir ļoti mums smagas pārunas ar Eiropas komisiju, kur mēs taisnojamies par to, kāpēc mēs nepildam tas, kas ir jāpilda, ja? Kaut vai finansējuma palielinājums zinātnei. Un šobrīd ļoti grūti. Bet par to kapacitāti, vajag, lai valsts pārvaldē ir vismaz viens cilvēks, kas šo jautājumu virza, un pārējais jau viss būs atkarīgs no Eiropas kosmosa aģentūras, jo viņa sludinās projektu konkursus. Svarīgi, lai informācija nonāk līdz zinātniskajām institūcijām un komersantiem, un viņi vienkārši startē projektos. Ja pašiem komersantiem un institūcijām ir vajadzīgi varbūt tās, un institūtiem varbūt vajadzīgi cilvēki, kas sagatavo šos projektu pieteikumus, ja, jo, katrs projektu pieteikums arī vienmēr ir specifiskām prasībām un ir jābūt prasmei, lai šos projektu pieteikumus sagatavotu. Jā, tieši tā mums šobrīd ir reizi nedēļā gandrīz vai jābrauc, ir tieši darba grupa, darba grupa par kosmosa jautājumiem, un jā, šobrīd nāk reizi nedēļā braukt, jā. Bet zinātnē ir vispār 4 darba grupas, un iedomājieties, mēs 4 cilvēki strādājam, 4 darba grupas, tur ir tātad tas viens cilvēks, kas var, tad viņš tur praktiski jau tā Eiropā dzīvo mums. Tā ir ļoti tāda sarežģīta situācija šobrīd. Lūk. Paldies! Līdz ar to šīs dienas sanāksmes darba kārtība ir izsmelta. Atgādināšu, ka notikuma kalendārā nākamais pasākums ir astronomijas olimpiāda skolēniem 12. 13. aprīlis. Vēlreiz lūgums atgādināt visiem, kam ir pazīstami skolotāji, pedagogi, skolēni, aiciniet pieteikties. To var izdarīt ar Latvijas astronomijas biedrības mājaslapu www.lab.lv sadaļa olimpiādes. Un, kā minēja sanāksmes ievadā, tad domājot jau par tālāk nākotni, astronomijas seminārs Ērļa šogad mums jau būs psi, priekšpēdējais grieķu alfabēta burts, šogad no 9. līdz 11. augustam Piltenē. Gatavosimies arī augustam, jau saulaicīgi, ja mums šogad ir zināma vieta. Un savukārt sanāksmu sezonu noslēgsim 8. maijā, kad tiekamies šeit pat 12. auditorijā, 18.15 sanāksmes tēma Visums un dzīvība. Tā kā 1. maijas 1. trešdiena ir brīvdiena, tad šoreiz tā būs mēneša 2. trešdiena. Tiekamies 8. maijā.